grāmatu kaudzes stāvi. Nu to pēc tam. Jā, paņemsim. Jo tu pats zini, ka esi cīnījies, nu ne pa jokam, daudzās frontēs, nu, praktiski tas ir tava mūža darbs. Ar laiknumu mēs visi. Es domāju, gan, bet nu noteikti tavos kopotos rakstos ietilpst viss šis stāsts par to, ko tu esi darījis. Nu, tad ir visi vajadzīgie paraksti savākti, visi lēmumi, zināt, daļa pārstāvēta, prese pārstāvēta. Tātad, un, jā, un tad mēs tev, nu, mums augstskolā ir tas gods, mūsu diplomu pasniegt Ansim Atolam Bērziņam, ar personu stādu 23.575. Ja viņš ir ieguvis zinātnes doktora grādu elektrotehnikā, elektronikā, informācijas un komunikācijas tehnoloģijās, tad promocijas darbu, dabisko valodu automatizētu salīdzināšanu. Un nu, arī zinu, ka nu, tu esi pirmais un es ceru, ka ne pēdējais, kas latgaliski ir aizstāvējis savu promocijas darbu. Nu, man kā vadītājiem arī liels prieks ar tevi kopā strādāt. Es baigi ceru, ka nu, tas viss neapstās. Es zinu, ka tev vēl ir otrs darbs ansambles, viedi un ar visādām citām labām lietām nodarbojas. Bet ļoti ceru, ka tā zinātne netiks nu, novārtā atstāta. Jau zinu, ka ir Latvijā pat uz runā. Jā. Tas jau nu, nav tikai nu maņā atkarīt. Labi. Paldies vadētojam, paldies augšskolai. Līdā no augšskolas ceļamaiza leidzi toļokajam ceļam. Ceram, ka rakstēsim, ka nu, es jau no projekta na projektā visi dzējam. Tā ka, nu, rakstēsim projektu, es raudzēsim. Daļai kogu. Nu, vēl viens dzējos. Nu, man zinātis, daļā, atkārtināja, ka, nu, atpildīt laika apstākļiem. Līst vieti, vēji pūšu vakars vēls, viņš vienās sprandās ķērts un basām kājām. Jūs domājat, ka pazudušais dās, nu, sagrauc atpakaļ, kā nevam. Nenāk viņš, lai jūgā plecs lietu, viņš nāk kā tiesātājs, lai jūs iz tempļa trieku. Ir vakars vēls. Un lietus līst par Rēzekni, kāds students klīst. Ir vakars vēls, un lietus līst par Rēzekni, kāds students klīst. Labi, es vienu dzēvuļēju, kam tā ir nabūta, bet tā ir daudzi, kur ir. Ir tā klasika. Aleksandrs Sergejevič Puškins. В Академии наук заседает князь Дундук. От чего он заседает? От того, что жопа есть. Вальдис.